Covid-19 uzliesmojuma laiku slimnīcās jau iepriekšējā saslimšana vilnī dēvēja par rezidentu laiku. Tieši uz jaunajiem ārstiem lielā mērā balstījās kā lielo universitāšu klīniku, tā reģionālo un lokālo slimnīcu Covid-19 nodaļu darbs un arī šo nodaļu vadība. Līdzās pieredzējušiem kolēģiem tajā strādāja vairāk nekā 600 rezidentu. Vairāki no viņiem bija Kārļa Rāceņa vadītajā Covid-19 nodaļā Stradiņos, kuru atvēra pērnajā ziemā un aizvēra vasaras vidū. Šajā nedēļā Kārlim Rācenim atkal uzticēta vienas šādas nodaļas vadība, un atkal, meklējot tai personālu, viņš uzrunājas arī rezidentus. Tikai, protams, ka tas nodaļu skaits, kuras tiek atvērts, ir lielāks nekā iepriekš. Tas nozīmē, ka arī rezidentiem ir lielāka slodze, un šoreiz arī šie sertificētie ārsti tiek jau pārvirzīti no citām nodaļām daudz aktīvāk uz Covid nodaļām strādājot. Rezidenti gan nav vienkārši jaunie ārsti. Tie ir jaunie ārsti, kas pēc 6 gadu pamatstudijām rezidentūrā iegūst noteiktu specialitāti. Normālos apstākļos tai ir pieskaņots darbs konkrētās slimnīcu nodaļās vai citās prakses vietās, secīgi tās mainot un apgūstot vajadzīgās zināšanas un prasmes. Ja mēs runājam, es nezinu, par manu rezidentūru, kas ir nefrologijas rezidentūra, man ir jāapgūst, nezinu, niera transplantācija. Ja? Nu, tad tajā gadījumā, atrodoties Covid-19 nodaļā, es neapgūstu niera transplantāciju, un tas ietekmē šo kvalitāti. Līdz ar to tas izteikti izmaina rezidentūras struktūru. Lielai daļai rezidentu arī darbs Covid nodaļās gan iederas mācību programmā, tomēr atsevišķos gadījumos ir bijušas problēmas ar šī laika ieskaitīšanu mācību procesā. Un tas atklājās tikai pēc tam. Rezidentam tas nozīmē nevien zaudētu laiku, bet arī naudu, jo rezidentūra tiek apmaksāta noteiktā laika posmā. Lai šādi gadījumi neatkārtotos, jauno ārstu asociācija uzstāja, ka skaidrībai, kā darbs Covid nodaļās ietekmēs mācību procesu un vai to pielīdzinās mācību programmai, jābūt jau tagad. Mēs, protams, no savas puses vienmēr aicinājām un joprojām uzstājām uz to, ka ja tās ir nebūtiskas atšķirības, tad uz to, nu, kā jāsaka, šeit nav jābūt formāliem, mēs esam krīzes situācijā. Lielāku ietekmi šī situācija atstāja uz pēdējo gadu rezidentiem, kuriem vairs nav daudz laika izpildīt visas programmas prasības un kuri jau strādājuši Covid nodaļās. Taču tieši viņu ārstniecības iestādēs labprāt atkal redz šajās komandās, jo jau ir pieredze. Bet ir jāsaprot, ja viņiem šī programma ir 5 gadi un 5 gadu laikā, viņiem ir jābūt dažādās nodaļās un jāapgūst ļoti dažādu pacientu ārstēšanu, darbs ar dažādiem pacientiem, tad sanāk 2 gadi Covid nodaļā. Protams, daļēji jau endokrinoloģiskie pacienti, piemēram, cukurdiabēti, ir tajās nodaļās, bet tā nav visa šī nozare, kurā speciālistam pēc tam ir jāpraktizē. Un šī varētu būt problēma. Rīgas Stradiņu universitātē un Latvijas universitātē, kas īsteno rezidentūras studijas, gan norāda, ka risinājumu varot atrast. Šīs te rotācijas daļa, ja, vienmēr ir sensitīva attiecībā uz to, cik ilga viņa ir. Vai netiek pārkāptie 3 mēneši vai nu kaut kāda cita, kā tas programmā ir paredzēts iekšpusē. Ja. Šajos mūsdienu apstākļos, ja, kad mums ir ārkārtas situācija, ja, tas nevienmēr tiek ievērots. Ja. Bet vienmēr, ja, vismaz lielās klīnikas, ja, cenšas, ja, to ņemt vērā, to zinot, ja, cenšas izbalansēt. Tas gandrīz vienmēr izdodas. Ja sabalansēt tomēr neizdodas un apmaksāto rezidentūras laiku negribas zaudēt, rezidentiem esot iespēja ņemt arī akadēmisko atvaļinājumu. Ja viņi pagājušajā gadā bija pirmā gada rezidenti, piemēram, internā medicīnā, viņi šogad droši var turpināt šo darbu. Ja viņi piekritīs tālāk, ja teiksim, tas ir trešais, ceturtais, nu pēdējais rezidentūras gads, un viņš jau gadu ir bijis prom, ir atsevišķas specialitātes, kuras to nevarēs darīt, bet tad ir piemērojams šis akadēmiska atvaļinājuma laiks. Par skaidrākiem kritērijiem un iespējamajiem rīcības variantiem jau pāris nedēļas sarunas ar iesaistītajām pusēm notiek Veselības ministrijā, lai iepriekšējā vilnī pieredzētās problēmas neatkārtotos. Mēs jau saprotam, varbūt arī tās, nu, kļūdas vai kā mums vajadzēja savādāk rīkoties pirmajām. Tad tā ir šobrīd, mums ir mācība no tās pirmās situācijas, jo, jā, tajā kritiskajā situācijā, protams, rezidenti tika iesaistīti, un paldies par to viņiem.
Pēc jaunajiem kritērijiem rezidenti arī varēs vadīties pirms izlemt par darbu Covid nodaļā ārpus rezidentūras programmas, jo tas nebūtu nav obligāti visiem. Taču ministrijā arī neslēp, ka varbūt arī radikāli risinājumi, ja Covid situācija dramatiski pasliktināsies un vajadzība pēc rezidentiem palielināsies. Arī esam pārunājuši un turpinām runāt par to, pie kādas tad situācijas mēs varētu lemt, kad šī rezidentūra tiek apturēta un visi rezidenti tad iesaistas ārpus rezidentūras programmas šī Covid situācijas mazināšanā. To mēs varētu zināt nākam nedēļ, kad būtu tas kritērijs, kad varam lemt par rezidentūras apturēšanu. Kā viena no iespējamībām. Tagad bušot galēji rīcību un domu, kā reāli īstenojamu, neviena no iesaistītajām pusēm īsti nepieļauj, taču strauji augošais pacientu skaits slimnīcās liek rēķināties ar tādu iespēju.